Valsts izglītības attīstības aģentūra jau maijā izsludinās 4. Pieteikšanos uz mācībām pieaugušo izglītības projektā nodarbināto personu profesionālās kompetences pilnveide, dodot iespēju ikvienam strādājošajam izvēlēties mācības 12 dažādās nozarēs, kā arī 8 mūžizglītības kompetencēs. Ļoti daudz kursu un tālāk izglītība tiek piedāvāta tieši vairāk bezdarbniekiem, tad šī ir iespēja, ko var izmantot tieši strādājošiem un atbalstu strādājošiem cilvēkiem, jo tomēr jebkuri kursi maksā mūsdienās ļoti lielas naudas, un man šī bija otrā iespēja izmantot piedāvājumu. Pirmajā reizītē Eiropas Savienības kursos izmantoja angļu valodas zināšanas, lai atjaunotu, un šoreizīt es pieteicos tieši uz Excel programmu, uz datu pārstrādi, analīzi un pārskatu sagatavošanu, jo tas man ir ļoti nepieciešams darbam. Kopš projekta uzsākšanas 2017. Gadā tajā noritējušas jau 3 pieteikšanās kārtas, kuru rezultātā mācības pieaugušiem uzsākuši vairāk nekā 17 tūkstoši strādājošo, no kuriem vairāk nekā 11 tūkstoši izglītošanos jau pabeiguši. Šķošanas tehnoloģija apjūva mācību centrā BUC bija ļoti jauka pasniedzēja Īve, ļoti zinoša, ar ļoti daudz praktiskiem piemēriem. Varējām konsultēties jebkurā jautājumā, viņi uzreiz deva atbildi. Un iegūtais rezultāts ir tāds, ka iepriekšā izglītība man ir maitarības skolotāja, un es vēlējos atsveicināt savas zināšanas. Jā. Un mēs katra meitene sašuvām svārkus. Tas arī man ir. Un tad turpinājām, ko nu kura no plecapģērbiem, piem blūzes šuvām, bikses šuvām, mācījāmies konstruēt. Tā ka tā. Tā zināšanas noteikti noderēs arī turpmāk. Mācos bibliotēku zinības Nacionālajā bibliotēkā. Mācību process ilgst 1,5 gadi, tas ir 960 stundas. Šajā laika posmā mēs braucam 7 nedēļas, braucam uz Nacionālo bibliotēku, kur ir mācības klātienē. Kaus ar Lilita mācību process ir interesants, piesātināts un noderīgs, taču līdztekus tam arī pietiekami grūts. Jānobriest nopietnam darbam, jo tas, katrā ziņā ir jāmācās. Ir jāapsver, vai es to spēju, varēšu savienot, teiksim, ar darbu, ar ģimenes dzīvi, ar visu, jā. Jo tas ir papildus darbs tomēr. Tagad 4. Kārtā tiks izsludinātas 12 nozaris, kurās būs piedāvātas programmas. Un pirmo reizi tiks piedāvātas arī apmācības dažādu kompetenču iegūšanai. Tas ir ne tikai darba vietai, bet arī personīgo kompetenču. Valodām dažādās nozarēs, matemātika, ķīmija, pat datorzinības un programmēšanas. Kā informē speciāliste, mācību klāsts atgriezīsies kultūras nozare ar mācībām bibliotēku darba jomā. Apmācības būs pieejamas arī tādās nozarēs kā tekstila izstrādājuma apģērbu un ādas izstrādājuma ražošana, pārtikas rūpniecība un lauksaimniecība, ēdināšanas pakalpojumi un turismas, drukas un mediju tehnoloģijas, transports un loģistika, enerģētika, ķīmiskā rūpniecība, būvniecība, kokrūpniecība, elektronisko un optisko iekārtu ražošana, informācijas un komunikācijas tehnoloģijas, metāla apstrāde, mašīnu būve un mašīnzinības. Mācības tiek organizētas darba dienu beigās, sestdienās, tā lai var apgūt strādājošie. Un kas ir būtiski, mācībās var pieteikties projektu laikā tikai vienu reizi. Tas nozīmē, ka ir ļoti jāizvērtē, ko es tieši gribu apgūt, cik plašu programmu. Jo vai tu aizēji uz 8 stundu programmu vai 360 stundu programmu, ja, tā ir tāpat novērtēta kā viena reize. Mācību izmaksas 90% apmērā sec Eiropas Savienības fondi un valsts, 10% ir strādājošā līdzmaksājums, kuru var sekt arī darba devējs. Liels paldies jāsaka arī tieši Madonas pašvaldībai, mūsu pieaugušo izglītības koordinatorei Vivitai, kas arī ļoti informāciju sūta tieši uz iestādēm, lai mēs būtu informēti, un Madonas noda pašvaldība saviem darbiniekiem vismaz mūsu programmā atmaksāja arī līdzfinansējuma daļu. Līdz ar to, protams, ja kurs ir pilnīgi par velti, tad grēks ir to neizmantot. Jāpiebilst, ka mācības bezmaksas pieejamas strādājošajiem ar maznodrošinātās vai trūcīgās personas statusu. Būtiski, ka projektā var piedalīties tikai tie, kuri sasnieguši vismaz 25 gadu vecumu. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.